Jau otro reizi Maltas vēstures muzejā tika organizēts seminārs, kura laikā vēstures pētnieki vietējiem ļaudīm stāstīja konkrēti par Maltas vēsturi, tās cilvēkiem un vietām. Apmeklētāju pulks nav liels, tomēr tie, kuri atnākuši, pasākumu vērtē atzinīgi. Tas ir katra cilvēka, tāds svēts pienākums, jā, interesēties par saviem senčiem, jo, teiksim, arī man pašai personīgi ir izveidot dzimtas koks, jā, ir fotogrāfijas, es lepojos, ka es zinu savu vecākus jau, un lai mani mazbērni par viņiem zina. Muzejā tikšanās mums ir tāda vieta, kur mēs arī satiekamies viens ar otru. Apmainamies domām arī ar to, ko jau kurš zina, pajautā, kurš nezina vēl. Tas ir vajadzīgs. Viens no Maltas vēstures zinātājiem ir priesteris Vladimirs Gusevs. Laikā, kad kalpoja par priesteri Maltā, sāka interesēties par dažādiem vēstures faktiem. Seminārā viņš stāstīja par Rozentovu un tās iemītniekiem. Rozentova kā vietas nosaukums tika lietots laikā, kad Maltas vēl nemaz nav bijis. Malta tas ir mākslīgs veidojums patiesībā, un tad sākumā Rozentovas muiža stāvēja pie Katrīnas lielceļa jeb trakta. Tas ceļš, kur savienoja Pēterburgu ar Varšavu. Pēc pirmā kara sadega Rozentovas muiža, un tad arī 19. Gadsimta vidu uzcēla jaunus divus ceļus, dzelzceļu un lielu šoseju Rēzekne-Dinaburgā, Rēzekne-Daugavpils. Un tā Rozentova palika nomalē kādus 2 kilometrus no centra, tagadēja centra. Un beigu beigās, kad muiža sadega, un tad Rozentovai nebija tik lielas nozīmes, un šeit 1936. vai 7. Gadā apvienoja vairākus ciematus. Borovuju, Zamostie, Mostovuju, Rozentovu un nosauca par Maltu. Vēsturi no mūsdienu skatījuma nebūtu nav vienkārša, tomēr jo vairāk par to zina, jo interesantāk un personīgāk tā kļūst. Vēsture ir, tā ir tāda laba skola, īsta patiesība, kura var mums saglabāt savu identitāti no vienas puses, no kurienes mēs esam un kur ejam. Un tad saprast, lai veidotu gan savu bērnu liktiņus. Ja tas ir svarīgi. Jā, ja mēs aizmirstam savu vēsturi, tad mēs varam gāzt podus atkal un tad taisīt tās pašas kļūdas, ko bija izdarījuši mūsu senči. Kā norāda Maltas vēstures muzeja vadītājs Silvija Pīgozne, šādi semināri, kas veltīti konkrēti Maltas vēstures izzināšanai, noteikti būs arī turpmāk. Tas ir svarīgi kā Maltas muzejam, tā arī tās iedzīvotājiem.